Re, viss ēters ir te! Parlaments šodien varētu lemt par aizliegumu strādāt nevakcinētiem un COVID-19 nepārslimojušiem Saimas un pašvaldības deputātiem. Šāds priekšlikums ir, par to deputāti gatavi arī balsot. Bet vakcinācija, protams, ir arī šābrīd lielā aktualitāte. Un kā minējām, tad nevakcinētu un COVID-19 nepārslimojušu darbinieku dēļ Nacionālais veselības dienests pārtrauks jau svētdien līgums ar 4 ģimenes ārstu praksēm. Jā, un vien tātad ir 2 Rīgā šīs ģimenes ārstes, 2 reģionos. Viena no tām ir ģimenes ārste Modrīta Silauniece, kuras pacienti tātad tiks automātiski pārģistrēti Līgai Kozlovskai, ģimenes ārstei, kas ir Latvijas lauku ģimenes ārstu asociācijas vadītāja. Un mēs mēģināsim ar viņu sazināties vēlreiz šorīt. Līga, labrīt! Vai jūs mūs tagad dzirdat? Jā, labrīt! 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 Prieks jūs dzirdēt šajā rītā. Nacionālā veselības dienesta dati liecina, ka ģimenes ārstei Silauniecē ir 1772 pacienti. Nu, tiešām ārkārtīgi liels pacientu skaits, kas vismaz sākotnēji automātiski tiek pieregistrēts jūsu ģimenes ārstu praksē. Cik būtiski tas ietekmēs jūsu ikdienas darbu šobrīd? Nu, tā ir mana, jāsaka, cilvēciskā vienkārši pretimnākšana, labā griba arī tiem pacientiem, kuriem patreiz nebūtu iespējama būt ģimenes ārsta aprūpe, un tā kā man ir patreiz, nu, kā jau esmu iepriekš arī teikusi, 2 rezidenti, tad vienu rezidentu es tā kā uz aizvietošanu dodu uz ģimenes daktares Silaunieces praksi, lai pacienti arī saņemtu šo aprūpu. Dabiski, tas manu konkrēti lielo praksi ļoti ietekmē pārslodzes ziņā, jo mēs, kā jau es arī esmu minējusi, 30 līdz 40 pacientus katru dienu vakcinējam paralēli ikdienas darbam. Nu, tagad viena daļa varbūt to neseņems, vai arī nu, šī aprūpe tiks tālāk nodrošināta daktares Silaunieces praksē. Nu, un līdzīgi jau tas ir arī Latvijā, tajās praksēs, kur līdzīgi ģimenes ārsti ir pieņēmuši lēmumu, un NVD ar viņiem neslēdz līgumu. Tas ir gan Kuldīgā, gan Rīgā ģimenes ārstu praksēs. Jā, sakiet, lūdzu, vai jūs jau zinājāt, nojautāt, ka šāda situācija varētu izveidoties, vai arī jau tika laikus doti signāli, varbūt arī runājot ar kolēģiem, zinājāt, ka tiešām tātad daktere Silaunieca varētu zaudēt līgumu ar Nacionālā veselības dienestu? Nu, bija tāda priekšnojauta bija, jo mēs jau vismaz mēneša garumā sarunājāmies par nākotnes plāniem. Arī ar Kuldīgas daktere esam runājuši, bet nu, viņu lēmums attiecībā par vakcināciju palika nemainīgs, un tad vienkārši pārējiem kolēģiem tagad ir jāuzņemas lielākas slodze pāri spēkiem. Tas, diemžēl, tā ir, jā. Ja no pirmdienas tiks atcelt vairāk iepriekš noteikti ierobežojumi, tiesa tikai vakcinēti iedzīvotāji varēs tātad saņemt daudz vairāk pakalpojumu šajā zaļajā režīmā. Kā vērtējat situāciju, tomēr ņemot vērā, ka COVID-19 saslimušo skaits pēdējās dienās nedaudz samazinās, bet no kritiska situācija joprojām ir slimnīcās, ārkārtīgi daudz pacientu ir? Jā, neviennozīmīgi šo lēmumu, valdības lēmumu vērtēju, jo tiešām ir šo pacientu skaits tomēr ļoti liels arī ambulatorijā līmenī, ģimenes ārsta prakses līmenī. Mums joprojām nāk katru dienu klāt kādi 3-4 COVID pacienti, kas ir tālāk, jāsaka, kontaktpersonas, viņiem ir viņu ģimenes locekļi, kaut jūs par COVID pozitīvajiem. Nu, šis darbs attālinātās konsultācijas tās 10 dienas katram ģimenes loceklim ir jāsaka, ļoti regulāras. Un tas darbs atkal ir papildus tam mūsu ikdienas darbam, nerunājot arī par kontaktpersonu konsultēšanu un arī šo COVID pacientu izvērtēšanu, smaguma pakāpes izvērtēšanu, lai laikā nosūtītu slimnīcām. Darbs patreiz nav mazinājies, un varbūt nu, kādu nedēļu vēl varēja šie ierobežojumi arī būt, bet, nu, ka ir pieņemts lēmums, skatīsimies, kā notiks notikumi tālāk. Sakiet, lūdzu, vai varat iezīmēt, kādu pat laban ir situācija balvu pusē ar COVID saslimšanu? Cik daudz cilvēku, kādās vecuma grupās, cik daudz vakcinēt, nevakcinēt?
Ziniet, vakcinētie, nevakcinētie noteikti slimo daudz vairāk. Tie ir apmēram 70-80%. Nu, tas skaitlis nepārtraukti mainās. Un vecuma grupa izīst. Latvijā pēc 50-60 gadiem slimo ar COVID visvairāk un arī pacienti, kuriem ir šīs smagās hroniskās slimības, cukura diabēts, sirds asinsvadu slimības, onkoloģiskās slimības kopā ar COVID pārslimo daudz, daudz smagāk. Un man praktiski katru nedēļu kāds pacients ir arī reanimācijas nodaļā, ar kuru es sazinos telefoniski attālināti, nu, un kamēr viņš spēja atbildēt, tikmēr viņš atbild īziņās, tāpat kā es par viņu arī rūpējos psiholoģiskais atbalsts, kas viņam arī ir ļoti nozīmīgs. Ja jūs jau minējāt, apmēram 70-80% no saslimušajiem nav vakcinēti pret COVID-19. Ģimenes ārsts šobrīd ir atslēgas cilvēki tieši vakcinācijas procesā, viņiem jāapzvana seniori, jāaicina uz vakcināciju, jāizstāsta visi par argumenti, kā ģimenes ārstiem reģionā šobrīd ar to veicas, un arī jautājums par to, kā seniori atsauc šādiem aicinājumiem. Nu, ziniet, ir arī tāda divējāda situācija. Tajā ģimenes ārstu praksēs, arī kā manējā, kur vakcinācijas process notiek aktīvi visu cauru gadu, tad es teikšu, es nevaru uzrunāt vairāk, piemēram, seniorus, kaut manējā senioru aptvere varbūt pēc skaitliski nav tik augsta, kā varētu, kā citiem ir, piemēram, man ir apmēram 70%, bet es ļoti daudz nespēju atteikt arī citu ģimenes ārstu prakšu pacientiem, kas nāk pie manis vakcinēties, un man ir manu noreģistrēto pacientu ģimenes locekļi, jo viņiem īstenībā nav kur vakcinēties, ja, līdz ar to tā kā to tā kā mēģinu nodrošināt visai, jāsaka, valstī kopumā savā veidā. Nu, lūk, un vakcinācijas process, kā jau teicu, paralēli ir ļoti, ļoti darbietilpīgs. Un manas māsiņas, mani rezidenti apzvana, pārzvana, bet pamatā jaunus pacientus mēs nepierakstam, jo mums jau ir rinda līdz 10. Un praktiski ir uz visām potēm, gan Johnsonu, gan Modernu, gan Pfizeru. Cilvēkiem ir iespēja izvēlēties, bet tas nav uzreiz nākošā nedēļā, bet iespējams aiznākošā nedēļā. Un tad mēs atkal pārzvanam, tas process ir nepārtrauktā saziņā. Tikai gribēju precizēt, jūs sakat, ka jūs vakcinējat citu ģimenes ārstu prakšu pacientus, kuri nāk pie jums, tad viņu ģimenes ārsti neveic vakcināciju vispār? Nu, apmēram 30% ģimenes ārsti, kuriem ir tā saucamais no 1. oktobra sadarbības līgums ar citām vai no praksēm, vai vakcinācijas kabinetiem, vai poliklīnikās esošajiem vakcinācijas centriem. Un viņi šo, nu, savus pacientus jānosūta uz to praksi vai uz to centru, kur notiek šī vakcinācija. Un tādēļ jau mēs arī iepriekš aizvakar sarunā ar prezidentu arī runājām, ka šajās praksēs, kurās notiek ļoti aktīva vakcinācija, un tagad arī būs revakcinācija, trešā vakcīna, kas turpināsies noteikti visu gadu, mums ir tiešām nepieciešams šis atbalsta personāls. Trešais valsts apmaksātais palīgs, jo arī, piemēram, tajās praksēs, kā arī manā, mēs tagad aizvietosim, manā praksē iznāk 4,5 tūkstoši, nu, patreiz iedzīvotāji, kamēr jaunais ģimenes ārsts saņems certifikātu. Ja, jā, mēs par šo jautājumu arī diezgan daudz jau runājam un bieži, jā, vai tiešām jums ir pārliecība, ka izdosies iegūt šo trešo ārsta palīgu apmaksātu, kas varētu tad palīdzēt visā šajā vakcinācijas ir revakcinācijas procesā? Jā, ziniet, es domāju, ka soli pa solim, bet mēs noteikti to panāksim, jo tam ir pamatojums, objektīvs pamatojums, un arī šī sarunā ar prezidentu mēs, nu tā, es guvu pārliecību, ka viņš izprata šo vajadzību. Tāpat kā ļoti vēl otra svarīga lieta, kas mums nodrošinātu, palīdzētu mūsu reģionālajiem iedzīvotājiem ārpus Rīgas, jo ģimenes ārstu arvien vairāk un vairāk pietrūkst. Es zinu, ka ar nākošo gadu ļoti daudz, 30% no Latvijas ģimenes ārstu pensijas vecumā. Un ar nākošo gadu, es zinu, arī blakus novados, arī manā novadā paredz ģimenes ārstēties pensijā, jo ir jau sasnieguši ievēroju, nu, cienījamu vecumu, ja, 70 un pāri gadi.
bet tas nozīmē, ka mums ir nepieciešami jaunie ģimenes ārsti, jaunie rezidenti. Un šeit gan es gribētu teikt, ka likumdošanā vajadzētu mainīt šos vismaz uz pandēmijas apstākļiem šos noteikumus, ka jaunie ārsti varētu, jaunie topošie ārsti varētu jau no 1., 2., 3. gada pats par sevi rezidentūrā sākt strādāt apmācīt tiesīgā ģimenes ārsta vadībā laukos pastāvīgi. Nu, ko paldies šorīt par sarunu. Līga Kazlovska, Latvijas lauku ģimenes ārstu asociācijas vadītāja. Viņa šobrīd arī pārņem ģimenes ārsts Modrītes Silaunieces pacientus. Modrītē Silauniecē tiek likvidēts līgums ar Nacionālo veselības dienestu, jo šīs ārsts praksē darbinieki nav vakcinējušies vai pārslimojuši COVID-19. Paldies šorīt par sarunu. Visu labu. Visu labu.